Re, viss ēters ir te! Netaupot spēkus, veselību un dzīvību, sargāt Latvijas valsti un tās neatkarību. Šādi zvērot par pilntiesīgiem zemes sargiem šovasar kļūst tie, kuri sākoties karam Ukrainā secināja, jābūt gataviem nevis bēgt, bet aizstāvēties. Augustā jaunajiem zemes sargiem Latgalē 21 dienas garumā paredzētas pirmās pamatīgās apmācības, taču jau šonedēļ poligonā Meža Mackeviči rosās tie, kam ražas laikā būs darāmi citi darbi. Turpina Dinija Jemeļjānova. Apsolos! Pēc labākās sirdsapziņas! Pēc labākās sirdsapziņas! Veikt zemesarga pienākumu! Veikt zemesarga pienākumu! Pēc pirmās viesošanās tuvējā zemesardzes vienības vietā, pildot pieteikuma anketas, veicot veselības pārbaudus un citus nepieciešamos priekšdarbus, var paiet vairākas nedēļas. Taču arī zvēresta nodošana ir tikai prelūdija. Tā īsi pēc svinīgā pasākuma zvēresta nodošanas vērtē trešās Latgales brigādes zemesargs Uldis Skrabinskis. Es negribu nekad domāt, ka mums pienāks tā x stunda, kad būs jāaizstāv savu tēvzemi, bet ja tas tā notiks, tad negribētos domāt, ka daudziem vienkārši pietrūks laika tajā apmācībai, lai stāties pretī. Uz to brīdi jābūt tomēr gataviem. Jauno zemesargu rindās ir gan garīdznieki, gan pašvaldību darbinieki, gan deputāti. Visiem būs turpmāk jāatrod laiks, lai apgūtu un vēlāk nostiprinātu nepieciešamās prasmes. Uldis strādā ražotnē un spriež, ka pēc zvēresta nodošanas vienoties ar darba devēju par laiku zemesardzei kļūs vieglāk. Taču situācijas ir dažādas, tāpēc pamatapmācības tiek organizētas arī saīsinātā variantā. Katrs batalions apmāca noteiktas tēmas saviem zemesargiem un pie mums šeit ierodas uz 10 dienām, kur mēs koncentrēti un centralizēti pievēršamies tādiem priekšmetiem kā ieročiem. Laukau iemaņām un kaujas šaušanai. Tas viss šonedēļ tiek apgūts poligonā Meža Mackeviči Daugavpils pusē. Kurā vietā mēs guļam? Nav viegli, bet viss, kas mūs nenogalina, padara mūs stiprākus. Tās priekš Māris un Zane Lāča. Vīrs ar sievu pavasarī kopīgi pieņēma lēmumu iestāties zemesardzē un šobrīd aizsteigušies uz saīsinātajām apmācībām, jo mājās palikuši divi bērni un graudu lauki, ko augustā būs jāpļauj. Televīzijā diezgan bieži izskanēja, reklāma stājoties zemesardzē un tad kaut kā vienu vakaru saskatījāmies un otrā dienā aizbraucām. Tad jā, 14. Gadā arī bija tāds uztraukums un tā bija tāda pārliecība, ja jau mums te kaut kas notiktu, bēgtu projām. Tagad pēc 24. Februāra ir skaidrs, ka nekur neviens neaizbēgs. Tāpat ir sava ģimene, savi radi draugi, mājas, īpašumi, mašīnas un vēl neskas, kas ir jāaizsargā. Tik pats smags aprīkojums kā vīram, Jānis arī sievai, bet pāri tas nemūsina. Zane ir medniece, pie ieroča nebija jāpierot. Vajag pielāgoties, vajag mazliet savādāk kaut kā sameneģēt tos savus darbus ar zemesardzi, to visu var izdarīt. Vieglāk nav, protams, bet savādāk. Prioritātes savas ir jānosaka, kas tev... Vai tas ir katra Facebookā paša izvēle. Vai ej mežā kaut ko iemācies? Savukārt pēc pamatapmācībām zemesargi integrējas savos bataljonos, rotas apmācībās un sāk plānot individuālās apmācības, izvēloties specialitāti. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.